Nu, es uz Latviju nemaz netaisīju, jo man nebija ceļa uz Latviju. Tas ir nejaušība, sakrītība laimīga. Ja es piedzimu Irkutskā, pie Baikala. Tur arī augu, mācījos, studēju, trenējos. Bet Irkutskā iepazinos ar savu topošo vīru, kas bija latviets. Un viņš mani aizveda uz šeit. Bet tas nebija manos plānos. Jā, es nebiju plānojusi pamest savu dzimteni. Man tur viss bija ļoti labi un viss bija lieliski. Nu, tad, kad es iepazinos ar savu vīru, viņš teica, ka viņš ir no Latvijas. Nu, es tik daudz zināju, ka Rīga ir galvaspilsēta un ka Raimunds Paulus ir no šejienes. Tas ir arī viss. Neko vairāk es par Latviju nezināju. Tiešām nekad nebiju skatījusies šajā virzienā. Un vēl pirms es uz šejienu atbraucu, mani uzreiz apbūra Latvijas mūzika. Jo vīrs man uzdāvināja, nu, vēl ne vīrs, draugs, puisis, ja, pielūdzējs. Viņš man uzdāvināja diskus ar Imanta Kalniņa, ar Turēdz Rozi, arī ar Mielavu un arī ar seno Paulu, kur Lapčonoks un Bumbier. Un visa tā mūzika man likās tik fantastiska. Un tas skanējums bija kaut kas tik neparasts krievu ausi, visi tie A un E, kurus es līdz šim nespēju izrunāt, kā vajag. Nu, tas man tiešām apbūra. Tā mūzika bija pirmais, ko es no Latvijas uzzināju. Kad es pirmo reizi atbraucu uz Latviju, pirmo reizi mūža, tas bija uz Ziemassvētkiem 2003. Gadā. Un tā bija tik sniegaina ziema, ārkārtīgi skaista. Un es pavadīju divas nedēļas, mēs daudz braukājam pa Latviju, daudz klausāmies to mūziku. Un man ir tāds ļoti romantisks atmiņas par to pirmo braucienu, ka ir Vecrīga un visur sniegs. Un, vai mēs braucam kaut kur mašīnā ar to mūziku un sniegs gar logiem. Es aizgāju uz operu, mēs aizgājām tur uz visādiem mūzēm. Un tas bija tik foršs brauciens, man, nu, man ļoti patika. Jā. Nu, pēc tam pēc pusgada es tā kā atbraucu šeit pamēģināt padzīvot. Man visi uzņēma ārkārtīgi draudzīgi. Tiešām man, visa mana mūža man ir bijuši uz pirkstiem skaitāmas, reizes, kad man kāds, nu, kaut ko tur pateica, bet, nu, vienreiz man tur viena veca kundzīte dusmu brīdi kaut ko izberka par nacionalitāti, bet citādi mani šeit uzņēma ļoti laipni. Mainīt pilsonību, tas ir ļoti, ļoti tāds, nu, satraucošs notikums, jo tomēr es izaugu Krieviju un man ir ļoti daudz no Krievijas un es savu valsti ar ļoti mīlu. Nu, nerunājot par politisko situāciju Krieviju, bet Krieviju kā tādu, viņa man ir ļoti mīļa. Un iedomāties, ka man būs jāņem vīza, lai apciemot vecākus, tas ir dīvaini, tas ir tiešām tāda dīvaina sajūta. Nu, es laikam pēdējā gada laikā esmu nobriedusi tam, ka es iesniegšu dokumentus uz Latvijas pilsonību, jo šeit man ir jau viss, man ir paaugušies bērni un nu, ir skaidrs, ka mana dzīve ir šeit un būs man jāņem tā vīza pie vecākiem. Tā kā jā, bet es kaut kā līdz tam izaugu vot, pēdējā gada laikā, jā, ka es tomēr jūtos jau tik ļoti sasakņojusies ar šo zemi, ka man jā, prasās. Man Latvija ļoti daudz nozīmē. Un es šo zemi patiesi mīlu, viņa man ļoti laipni uzņēma. Šeit piedzīma mani bērni, kas sevi, protams, uztver kā latviešus. Un es arī strādāju tomēr Latvijas labā un katru sasniegumu uztveru ļoti personiski. Un tad es dzirdu Latvijas himnu sacensības mums par godu. Es par to jūtos lepni. Redziet, es pavadīju visu bērnību un nu, daļu jaunības Krievijā. Krievijā tie svētki nes kaut kādu pilnīgi citu noskaņu. Tam ir pilnīgi cits raksturojums. Es domāju, ka latvietim pat grūti to izprast, jo Krievijā 9. maijs ir patriotiskie svētki. Viņi nav politiski. Es no bērnības to zinu, jo man vectēvs bijis veterāns, karavīrs, viņš ir izgājis līdz pašai Berlīnei un esmu lasījusi arī viņa memoārus par to karu. Un es ar viņu vienmēr ļoti lepojos bērnībā. Viņš man bija tā kā tāds elks, jo viņš bija lielisks cilvēks, viņš bija ģimenisks, viņš bija godīgs. Viņš karoja, viņš šo svētkus mēs svinējam, tie bija ģimenes svētki. Mēs gājam uz parādi, mēs likam ziedus, mēs davinājam
ziedus tiem veterāniem. Tie ir ļoti mīļi ģimeniski svētki. Un tajā pašā laikā Krievi viņus veido tā, lai bērnos tiešām aug tas patriotisma gars, ka tu lepojies ar savu dzimteni, kura ir spējusi uzvarēt. Protams, tad, kad tu izauc un nonāc cita vide, tu šo karu ieraugi no pavisam cita skatu punkta. Es visu bērnību augu ar apziņu, ka tas bija aizstāvēšanas karš priekš Krievijas, ja? ka mans vectēvs ir aizstāvējis manu dzimteni. Es pēc tam uzzināju pa visiem Ribbentropa Molotova aktiem un tā tālāk. Protams, atbraucot uz Latviju, mans viedoklis gan par šo karu, gan par šiem svētkiem ir mainījies. Piemēram, mans vīra mātes brālis Otto Grigoka, patiesībā slavens cilvēks Latvijā, izcils sportists, šķepmetējs, vairāk kārtējs pasaules čempions. Viņš 16 gados tika iesaukts Vācu armijā. Neviens viņa viedokli neprasīja, viņu vienkārši aizveda no mājām. 16 gadīgi puisi. Bet karu viņš pabeidza Krievijas armijas pusē. Un visu mūžu viņš arī bija veterāns. Ja? Es lasīju, kā tas notika, kā viņš tika sakauts tas batalions, kur viņš dienēja, ko viņš nemaz negribēja būt tajā pusē vai būt šajā pusē. Viņš neviena puse negribēja būt. Viņš gribēja mierīgi dzīvot savā mājā. Bet tajās memoāros ir tik ļoti sāpīgi tas viss jautājums, ka cilvēks principā sev nepieder. Viņu paņem tur un viņš izdzīvošanas pēc pāriet otrā pusē, jo viņam jādzīvo. Katrs cilvēks grib dzīvot. Un viņa memoāros bija pavisam neskaisti kaut kādi apraksti par to, kā Krievu armija uzturās tur kaut kādās teritorijas. Savukārt mana vectēva aprakstos, es lasu patiesu stāstus, ka viņa gadījumā tā nebija. Viņi tur palīdzēja kādiem cilvēkiem tā tālāk. Tā ka ir skaidrs, ka tie svētki Latvijai ir sāpīgi, ņemot vērā, ka Latvijai ir ļoti daudz tādu cilvēku, kas tika kādreiz iesaukti vienā vai otrā pusē, bez nekādas vēlēšanas tur piedalīties. Un es domāju, ka Latvijai viņus nevajadzētu svinēt tādā veidā. Es domāju, ka te ir jābūt klusai piemiņu dienai, lai tie cilvēki, kuriem tas ir svarīgi, varētu pieminēt savus vecvecākus vai vecvecvecākus, savus radiniekus vai savus draugus, pieminēt, padomāt par viņiem, jo es esmu pilnīgi pārliecināta, ka, piemēram, mans vectēvs gāja aizstāvēt savu dzimteni, un līdz galam viņš aizstāvēja dzimteni. Viņš nezināja tāpat, ka es par visu to mašinēriju apakšā. Ja es esmu Krievija, es noteikti piedalītos 9. māja svētkos, noteikti, jo tas jau sen ir paraudzis par tikai uzvaras svētkiem. Tas ir tiešām kaut kāds patriotisks moments visai valstī. Ja es esmu Latvijā, es neietu likt dziedus pie pieminekļa, tāpēc, ka man šķiet, ka tas var skart citus cilvēkus, kuriem šī uzvara nesusi ļoti daudz zaudējumu. Man liekas, ka tas ir ļoti politiski. Tas ir tāda mēģināšana nostādīt latviešus pret Krieviem, Latviju pret Krieviju. Vienkārši tas karš bija tik sen. Vajadzētu to aizmirst, nevajadzētu manis pēc nevajadzētu sveiņāt ne vienus, ne otrus, ja, ne 9. ne 16. Panākt, ka abi šie notikumi netiek svinēti valstiskā mērogā, ka valsts vīri neiet ne uz vienu, ne uz otru pusi, neliek tas piemiņas lietas. Ir 8. mājas, kuru var atzīmēt pavisam oficiāli, visas puses iesaistītas to dara un liek ziedus tā teikt kopīgai piemiņai. Tas, man liekas, būtu pareizi. Ka visi var uzlikt tos ziedus katrs savam, bet vienā vietā. Tas būtu ļoti vienojoši. Ja tomēr jāatceras, ka galvenais, kas ir jāpanāk ar jebkādiem šādā veida svētkiem, ir tas, lai tas nekad neatkartojas. Lai cilvēki nekad nekrit tik zemu, nenogalina viens otru, nedeportē ģimenes, neuzbruk viena otrai valstī. Tas ir tas, kas jāpanāk. Un to var panākt tikai draudzīgi mēģinot apvienot. To nevar, man liekas, to nevar arī panākt ar aizliegumu. Ja tagad jūs aizliegsiet svinēt 9. māju, tas būs tikai pretreakcija no cilvēkiem, kuri vienkārši to situāciju redz tikai no sava skatu punkta. Un tikpat ļoti būs slikta reakcija, ja aizliegs svinēt to 16. Ja? Tur jābūt, man liekas, mazliet smalkākai politikai. Tomēr politiķiem ir jābūt ļoti gudriem cilvēkiem. Cerams, viņiem
mazliet, viņi mazliet pacentīsies vairāk, kā saka mūsu treneri. Mums ir tāds joks komandā, kad kaut kas nesanāk, daudz stipri. Un tad, jā, un es saku treneri, ka klausies, nu es jau cenšos. Viņi man saka, pacenties vairāk. Nu, vai politiķi arī pacenšās vairāk.